Re! Viss ēters ir te! Pavisam nesen Belvederas jauno operas solistu konkursā spilgt uzmirdzēja vairāki solisti. Tostarp konkursu otrās vietas ieguvējs ukraiņu baritons Nikitai Visečko un beļģieti Luīze Fora, kas Jūrmalas festivāla atklāšanas koncertā izdziedēja pazīstamo operu ārijas. Luīze Fora. Un viņa ir vienkārši ļoti burvīgs soprāns, liriska, bet reizē spodra. Un tajā pašā laikā tādu siltumu, tādu sirsnību un tādu spēju gaismot balsi, ja? Ienestajā nianses, krāsas. Meksikāņu tenors, viņš bija ļoti pārliecinošs. Pamatīgs dramatiskā teātra potenciāls, nevisai varbūt izstrādāts pārējais skaņas, ja? Brīžiem mēs jūtam, bet ārkārtīga atdeve, pašatdeve un temperaments un tiešām šī skatuviskā harizma. Tāpat uz skatuves kāpja iepriekš Jūrmalā iepazītā Doroteja Bīnerte, Rodrigo Poras Karulo, kā arī soliste no Kijievas operas. Olha Matušenko. Mums bija tik ļoti plaši pārstāvēta pasaules karte, gan Beļģija, gan Meksika, Ukraina un mūsu pašu brīnišķīgais Jūrmalas festivāla orķestrs un diriģents Mārtiņš Ozoliņš. Un tā mēs arī veidojam to, kā šo vakaru kā opera muzikas svētkus. Šī gada Belvederas konkursa dalībnieki Jūrmalas festivālā piedalījās pirmo reizi. Es biju priecīga redzēt, cik publika bija pacilāta un kā uztvēra šo koncertu. Es no viņiem jūtu dažādas emocijas, tas man palīdzēja dziedāt un dot viņiem vēl vairāk. Tas bija pagodinājums. Īpaši jauno mūziķu ievērību izpelnījās diriģents Mārtiņš Ozoliņš. Šis bija liels gods. Viņš ir saprotošs un jūt, ko dara. Viņš ir ļoti labs. Viņš notur uzmanību uz mums, elpo kopā ar mums. Tā bija lieliska pieredze strādāt kopā ar viņu. Nu, šī ir tā reize, kad speciāli jāpievērš uzmanību tam, cik mums ir izveidojies artistisks, brīvs, muzikāls, par sevi. Nu, jau pārliecināts diriģents, ja, kurš ar prieku un ar tādu tiešām šarmu var darboties uz skatuves un mūzika viņam skan. Brīnišķīgs koncerts, lieliski, ļoti, ļoti patīk. Ļoti patīkam, ka mums tas vēl ir. Koncerti un ārijas un mūzika un prieks. Mūzika, ko viņi dzied, to mēs visi to zinām tekstu, mēs zinām no galvas. Paldies Dievam, ka viņi to dzied un dzied ļoti pieklājīgi. Festivāla turpmāko programmu varēs iepazīt līdz 24. jūlijam. Un uz Vēniece, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.